Paldies. Paldies, Kristap. Paldies, Lana. Labvakar visiem kopā esot. 3, 4. Labvakar. Paldies, ļoti pieklājīga tauta. Es gribu jums pateikt pāris ziņojumus. Viens no ziņojumiem varētu būt, ka būtu forši, ja jūs nāktu tieši precīzi laikā, kas būtu 18.30, un no rītiem tas ir 10.00 uz dievkalpojumiem. Un būtu forši, ja visiem gandrīz nebūtu viena un tā pati doma, tāpat jau viss nenāk laikā. Kāds man dzird? Kuram ir tāda doma, tāpat jau viss nenāk laikā? Jā, jā, paldies. Ok, paceliet rokas, lūdzu, godīgi. Kuriem ir nākot uz dievkalpojumu doma, tāpat jau viss neatnāks laikā. Paturiet, lūdzu, rokas. Paldies. Un tagad paceliet rokas, kuri vadoties pēc šīs domas paši nāk vēlāk. Jūs esat, paldies, jūs nenormāli vērtēju, jūs pārējiem kaut kā nenoticēju. Nāciet laikā, lūdzu, labi. Esiet uzticam mazās lietās un... Jā, es izstāstīšu jums šādu līdzību. Dzirdi? Cik no jums ir pieraduši, ka kāds runā priekšā un pieraduši jau neklausīties vairāk? Es gavilēju par jūsu atklātību. Pārējiem būs grēka nožēles vakar, ja? Un es jums pastāstīšu šādu līdzību. Tad, kad tu esi izsalcis un tuvojās mēnešu beigas vai brīdis, kad tev ir beigusies alga, vai stipendija, vai vecāka pabalsts, un tu esi ticīgs cilvēks, un tu nokrīti uz ceļiem, un saki, debes tēvs, es gribu ēst. Cik? Ieinteresēts tu esi, lai tas ēdiens atnāk no 5 līdz 15 minūšu laikā pēc tavas lūkšanas. Tev ir tukšs vēders. Pagaid, vai nu te masveida melošana notiek, vai nu es neskaidri formulēju jautājumu. Vēlreiz, tu esi izsalcis, tev rūts vēders, tev nav ko ēst. Kā ticīgs cilvēks, tu nokrīti Dievu priekšā uz ceļiem un lūdzu. Debes tēvs, lūdzu sūt man dienišķo maizi vai naudiņu, pa ko nopirkt pārtiku. Tev jau ļura kājas, tev rūts vēders. Cik ilgā laikā tu gribētu, lai tiek atbildēt tavu lūkšanu? 5 līdz 15 minūšu laikā, cik gribētu? Beidzot. Amen. Tādā gadījumā esiet uzticam ar savu laiku Dievam. Un precizitāti, lai tad, kad to rūcošu vēderu skait viņam lūkšanas, viņam šis nav kā tāds maigi rūcošs atgādinājums jāatgādina. O, nē, Dievs nav tāds. Nē, ko, Dievs neļaujās apsmieties. Ko tu sēsi? Mēs to varētu attiecināt arī uz šo situāciju? Ok, tā ir pašā grāvē. Labi, es ceru, ka jūs līdzību sapratāt. Labi. Paldies par jūsu izturību, nolasīšu un rakstiet. Tas ir no Jozovas grāmatas, kas izrādās ir pēc 5. Mozes grāmatas. Un pieminiet to vārdu, ko Mozes kunga kalps jums ir pavēlējis teikdams. Tas kungs jūs Dievs jums grib dot mieru un dot jums šo zemi. Jūsu sievas, jūsu mazie bērni un jūsu ganāmie pulki, lai paliek šai zemē, ko Mozes jums ir iedevis šai pus Jordāns, bet jūs paši apbruņojušies ceļaties savu brāļu priekšgalā, visi karaspēki varonīgie un stiprie vīri, un palīdziet viņiem, kamēr tas kungs jūs Dievs ar jūsu brāļiem, tāpat kā jums, būs Devs mieru, un arī viņi būs iegūši īpašumā to zemi, ko tas kungs, jūsu Dievs, viņiem dos. Tad jūs atgriezīsieties savā zemē un to dabosiet, ko Mozes, tā kunga kalps, ir jums Dievs šaipus Jordāns pret savu lēkt.
Citiem vārdiem sakot, tur bija viena tāda liela štelle. Mūsu draudzes, tā kā tas nu, varētu būt tā devīze, tuvāk mutei, tuvāk jau tālāk. Pasakiet, ko viņš man rāda, man prožektors. Viss ir ok, paldies. Šīs draudzes tāda vadlīnija ir vienot Kristu. Atceraties? Atceraties? Kāds jūs pasaka, jā. Paldies. Un tur bija tā, kad Mozes savā laikā, kad Mozes tur vadīja tos izrēliešus, viņi nonāca vienā pusē Jordānai, un Mozes jau paspēja pirms savas nāves iedalīt daļai tautas, daļai Izraela teritorijas, kas viņiem pienākās. Kas gan var būt labāks par to, vai ne? Un tur notika tā, kad sievas jau tur tā kā sievas un lopi un bērni apmetās, vai ne? Un tur viņiem ir labi, viņiem viņu daļa jau ir ierādīta. Ap pārējiem ir jāceļās pāri Jordānai un jāiet ritīgi kauties pa savu teritoriju, pa savu zemi. Bet kas bija pa lieta, kad Mozus viņiem tiem, kam tā kā jau ir viss, kas viņiem ir vajadzīgs. Mozus viņiem bija teicis, bet zvēriet tur zvērēdam, ka jūs nepaliksiet tai savā zemītē, kaut ar jums jau jūsu daļa ir iedalīta, bet iesiet pār saviem tautas brāļiem izcīnīt viņpus Jordānai tos apgabals. Un zini, man liekas, ir ļoti kārdinoši neietvais cīņā, kad tevi savs lauks, dobīte 600 vai 1200 ja, metru kvadrāti, 6 sotak, ja, ziniet, tāds izteiciens, un savs nams, un savs lops, un savs bērns, bet citam tad tā nav. Un tad es domāju šis princips, ka paldies Dievam viņi nebija sasodīti egoisti, bet kā mēs arī dziedājam tajā dziesmā, ka mēs viens otru varam aizliegt, viens otru bēdās un tur panest un palīdzēt un rūpēt viens par otru, nu, tad tā ir tā lieta, ko varbūt nav patīkam dzirdēt mūsu miesai, bet noteikti Dievu garam. Un ir tik viegli koncentrēties uz to savu apgabalu un uz otru pateikt, nemana cūka, nemana, jūs zinat tautas parunas, nemana drūva. Tas nozīmē nemana cūka, nemana drūva. Un jā, arī tā ir cīņa, lai nepalikt savā drūvā, vai ne? Tā kā palīdziet viens otram mazās lietās, palīdziet viens otram lielās lietās. Un ja visi paiet kaut kam garām, tad lai vairojās aizvien vairāk to cilvēku skaits, kas nepaiet garām. Vai nokritušam gruzlim, vai pakritušam, pagrimušam cilvēkam, vai ne? Amēn. Gars līksmo, bet mies dumpējās, ja? Ok. Būsim vienoti un palīdzēsim gan lūkšanās, gan visā cīņās viens otram visos veidos palīdzēt iekarot viens otram paredzētās teritorijas. Un ja kādam nav vīrs vai sieva, kā es reizēm saku, un viņš cīnās, lai viņam būtu, un ja tas kungs to tā ir lēmis, tad palīdzēsim izcīnīt, lai kāds nav vientuļš. Ja? Atbalstīsim viņa lūkšanā. Ja kādam nav darbs, tad varbūt neteiksim tas kungs, lai tev svētī, bet pacīnīsimies ar viņu, lai viņam ir darbs. Un ja kādam ir problēmas ar bērniem, tad varbūt mēs varam pacīnīties, līdz kamēr viņš iziet no tā. Saprotiet? Jo tas kungs tās svētības un dāvanas tā forši sadalījis, kad mēs esam viens no otra atkarīgi. Es to tā redzu.
Un tieši tos locekļus, kas šķietās mums vismazāk cienīt reizē, viņš ietērp viss glītāk. Amen. Ok. Esiet svētīti. Vai mums ir slavētāji ierindā un gatavi? Ir gatavi. Jūs droši varat nākt, ieņemt savas vietas. Jā. Aka. Jā, un droši. Un es to atdošu. Jā, jā. Par bērniem. Es domāju, kāpēc jūs viņus saucat par bērniem? Nē, labi ir. Ok. Mēs šodien esam šeit, lai kopā ar jums slavētu Dievu. Tādēļ es aicinu, ka jūs nesēžaties, jūs varat vēl droši palikt kājās, bet principā jūtieties brīvi, varat sēdēt, tupties, celties, gulties. Un vārdiem vajadzētu būt kaut kur uz ekrāna, tā kā droši dzirdēt līdzi. Un, jā, mēs esam šeit vienkārši, lai visi kopā ar jums slavētu, visi ar jums kopā pateiktos mums brīnišķīgiem Dievam. Tā kā, jā, mēs varam sākt. Āmen! Spēku saņemsim gaidot uz to, kungu mēs gaidīsim uz, kungu mēs gaidīsim uz to. Spēku saņemsim gaidot uz to, kungu mēs gaidīsim uz, kungu mēs gaidīsim uz to. Spēku saņemsim gaidot uz to, kungu mēs gaidīsim uz, kungu mēs gaidīsim uz to. Spēku saņemsim gaidot uz to, kungu mēs gaidīsim uz, kungu mēs gaidīsim uz to. Mans Dievs, Tu valdi mūžam, mans balsts un stiprais pestītājs. Tu esi mūžam dzīvais Dievs. Mūžam dzīvais Dievs, Tu nepieviltu un nepagursti, Tu esi stiprums vājājiem, Tu dod, kas vājā dzīvs, Tu pats mūs kā ēguns spārts. Saņemsim gaidot uz to, kungu mēs gaidīsim uz, kungu mēs gaidīsim uz to. Spēku saņemsim gaidot uz to, kungu mēs gaidīsim uz, kungu mēs gaidīsim uz to. Mans Dievs, Tu valdi mūžam, mans balsts un stiprais pestī. Tu esi mūžam dzīvais Dievs, Tu mūžam dzīvais Dievs, Tu nepieviltu un nepagursti, Tu esi stiprums vājājiem, Tu domāt, kas vājājiem.
sākums un gals, dzīvības avots viņā. Kas uzvērtas, to iemantos, viņš ir mūsu Dievs. Alfa un omega sākums un gals, dzīvības avots viņā. Kas uzvērtas, to iemantos, viņš ir mūsu Dievs. Halleluja, pēstīšana gods un vara piedar mūsu Dievam. Halleluja, ir sācis valdīt mums, mūsu Dievam. Halleluja, ir sācis valdīt kungs, mūsu Dievs. Priecāsimies, priecāsimies, priecāsimies. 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 Halleluja, pēstīšana gods un vara piedar mūsu Dievam. Halleluja, ir sācis valdīt kungs mūsu Dievam. Šana gods un vara piedar mūsu Dievam. Halleluja, ir sācis valdīt kungs, mūsu Dievs. Halleluja, halleluja, pēstīšana gods un vara piedar mūsu Dievam. Halleluja, ir sācis valdīt kungs, mūsu Dievs. Priecāsimies. Viss, kas manī slavēkums un vārdu tavu teic, es dzīvoju, lai tevi slavētu. No tumsas manī izvedi un savā gaismā cel, par tavu mīlestību dziedāšu. Par tavu mīlestību dziedāšu. Svētī, svētī, svētī tas kungs. Svētī, svētī, Svētī,
žēlstību, kur Tu katru dienu no jauna mums dāvā. Paldies, Tēvs, ka Tu esi tik mīlošs, tik devīgs, Tēvs. Tava mīlestība uz mums nekad nebeidzas. Un paldies, ka Tu esi atbalsts, pie kura mēs tā varam pieķerties. Tu esi patvērums mūsu bēdās, spēks mūsu vājumā. Jā, Tēvs, Tev vien gods un slava. Tiešām, lai mēs katru dienu varētu Tev pateikties par visu, ko Tu dāvā. Sēl pretī
tās kājas, kas vājas, sirds sagurusis mums augšām ceļās un iet. Lai tās kājas, kas vājas, sirds sagurusis mums augšām ceļās un
Sky.
Pasaules nespēja. Tu esi tik brīnišķīgs, Dievs, un mēs baudam katru dienu Tavu mīlestību, Tavu žēlestību. Un paldies Tavs, ka mēs varam nākt Tavā priekšā un pateikties, saukt uz Tevi. Un tiešām Tu esi viss, kas mums ir vajadzīgs. Amen. Nāku es vietā.
svētākā, bez kauna un bailēm lūgts, iedēt mani žēlastībā. Es baudu, cik laba tev sirds un manas sāpes pārtop skaistumā. Steven
Pāri visam,
Amen, slavu Dievam, vai ne? Klausieties, pirms jūs apsēžaties. Es nevienam vien no jūsu vīriem te draudzē runāju par Dievu garu uguni. Es patiešām nezinu, kā jūs draudze veidojos, draudzes. Bet es tagad zinu, jo es... Lūgdams Dievu, lūdzu par cilvēkiem Dievu, un es zinu, ka šī draudze ir dzimusi Dievu garu ugunī.
teiksiet, agri, mēs tur varbūt neredzējām nekādus, tur zin, baigos lidojumus pa griestiem, pa debesīm un gāšanos tonām un tā tālāk. Ugunī nevienmēr ir jābūt fiziski redzamā formā, bet bez Dieva gar uguns nekas nekad nav zimis. Tāpēc, mīļie baznīcas vadītāji, ja jūs gribat, lai jūs darbs nenomirst, celiet no zelta un dārgakmeņiem. No zelta un dārgakmeņiem. Celiet uz Kristu, celiet priekš Kristus un celiet ar Kristu. Vienā vārdā jums ir jādeg Dieva gara ugunī. Pretējā gadījumā nāks Dieva uguns pārbaudīs un paši izglābsieties kā pagals. Nevien vien baznīca, nevien vien draudz tāda ir. Un cits jūs saka, agar tur vēl stāv baznīca. Tas, ko jūs redzat, ir krāsmats, nevis baznīca. Tur ir nedzīvi ļaudis, nedzīvā vietā. Krāsmats, liecība, ka kādreiz bija. Dzīva draudze ir piepildīta ar Dievu garu. Āmen. Āmen. Dziedātājiem paldies. Āmen. Lai jūs zinātu, es ar ģitāristi nerājos, bet man viņai bija vārds no tā kunga. Un es esmu pārliecināts, ka ja viņi darīs to, ko Dievs no viņas sagaida, šis vārds piepildīsies. Āmen. Āmen. Es runāšu par tā kungu svaidījumu. Par tā, halavēl Dievs. Vispār es varu braukt mājās. Es jūtos labi. Jūtu Dievu klātbūtni. Var braukt mājās. Pie sievas un bērniem. Un jūs te varat turpināt. Ev, kur bija pirmā laika grāmata? Es jau atradu bez jūsu palīdzības. Es jums izlasīšu divus pāns. Pirmā laika grāmatā 15. Nodaļā, 2. un 3. pāntu. Tie, kas lasat Bībeli, jūs zinat, ka Tie, kas lasat Bībeli, jūs zinat, ka nu, man ir grūti runāt, man kaut kā, es nevaru saprast, man runāt vai vienkārši pastāvēt un izbaudīt Dievgara klātbūtni, bet nu, es esmu atbraucis runāt, es esmu dārgais mācītājs, man. Jūs iedomu jau atnesāt, jā? Turpiniet nest, turpiniet nest. Otrais un trešais pants, tad Dāvids sacīja, neviens nedrīkst nest Dievu šķirtu. Neviens. Šeit neviens nedrīkst nest Dievu šķirtu kā vien levīti. Tie no jums, kuri dzīvo ticībā, ka slavētā ir levīti, un slavētāji, kur dzīvo ticībā, ka viņi ir levīti, man jums ir slikta ziņa, jaunajā darībā rakstīts, ka mēs visi esam izredzēti tauti ķēnišķīgi priesteri. Āmen. Tāpēc, tad, kad man saka, pielūksmi notiek uz skatuves, tās ir muļķības. Pielūksmi notiek kopā. Tie, kas stāv uz skatuves, palīdz mums vienoties pielūksmē. Āmen. Āmen. Un mēs gribam, lai viņi ir Dieva gara vadīti, lai mēs patiešām ietu tā, kā Dievs grib. Āmen. Bet patiesā pielūksme, pat šis brīdis, kad tu veltīsi savu laiku, lai klausītos Dieva vārdu, ir pielūksme Dieva priekšā. Tu esi atlīdz cits, lai saka, ev, es šodien pievēršu uzmanību Dievam. Āmen. Garā un patiesībā. Tāpēc skatieties, kad es saku par levītiem, nevajag domāt, ka ir nesēji tur, mācītājs vēl kāds. No mācītāja daudz ko sagaida, no kalpotājiem sagaida apustuļiem, praviešiem, evaņģēlistiem, mācītājiem ganiem. Bet ikvienam draudzes loceklim, kad jūs skatāties, vecā derībā Dieva godība bija uz priesteriem, praviešiem, nu, Dieva svaidījums, Dieva gars nonāca, ja? Un līdz ar to arī parādījās Dieva godība, atklāsmes un darbības, kas notika ķēniņiem.
Un tad bija tas derības šķirsts, uz kura dienā bija mākoņu staps, un naktī bija uguns staps, redzam Dievu godību. Tā arī Bībele saka, Dievu godība atklājās. Viņš parādīja savu klātbūtni. Un Dievs bija noteicis, ka šo šķirstu drīkst nest tikai levīti. Dievs bija noteicis, kas drīkst nest. Un ar šķirstu arī interesanti, ka es jums lasīšu, un jūs pievērsiet uzmanību, ka viņu sauc par Dievu šķirstu. Par Dievu šķirstu sauc. Tur tie, kad Pāvils sludināja pagāniem, tur viņi saka, kā mums no debesīm nokritušās tur kaut kādas, tur Artemīdas, kas tur viņiem tēls, ja? Es domāju, kāds pa nakti viņiem piespēlēja pa kluso un ievazāja elku pielūkšanu. Zina, kāda bija ar šķirstu? Dievs saka Mozumu, redzi, kāds man te smuks šķirstiņš augšā. Mozus saka, Dievs saka, pēc tā parauga, ko redzēja pie manis taisa lejā. Es tev iedošu pāris vīriem baigo gudrību, un tauta saziedoja naudu. Viņi paņēma no koka dēļiem uztaisīja kasti apvilka ar zeltu. Dievs roku vispār nepielika. Cilvēki strādāja. Pēc Dieva pavēles. Viņi uztaisīja kasti. Cilvēki paņēma dēļus, cilvēki salika kopā dēļus, cilvēki paņēma apvilku ar zeltu, cilvēki uztaisīja vāku, uzlika virsū ķerubus ar spārniem, cilvēki izdarīja visu, kas fiziski bija nepieciešams pie tā šķirsta. Pilnīgi visu. Un man jums jautājums, ja es to esmu taisījis, ja es to esmu apvilcis ar zeltu, un tas ir mans zelts nācis no manas sievas auskariem, tā ir mana kasta vai nav? Protams, ka mana kasta. Pareizi. Jūs dzīvojat mājā, nu varbūt kāds no jums ir arhitekts, bet pamatā jūs dzīvojat mājās, kuras kāds cits ir zīmējis. Saka, šeit tev plāns taisi. Saka, es pats ar savām rokām uzbūvēju, mana māja, pareizi. Ierodās kāds un saka, nē, mana māja, jūs teiksiet, liecies mierā, es uzbūvēju. Un ar šo kasti, Dievs vispār ir interesants. Viņš saka, es gribu tev telti tuksnesī un pasaka, lai cilvēku uztais un vēl no cilvēkiem paņem naudu. Kasti ir uztaisīta, viņi ir uztaisījuši. Un vienā dienā tā vairs nav kaste, tas ir derības šķirsts, un viņam nedrīkst pieskarties. Jo kas viņam pieskarās, mirst. Un cilvēki bieži vien to nesaprot. Un kāpēc runāšu par svaidījumu? Tāpēc, ka šī kaste, es viņu tīšām sauc par kasti, jo no cilvēcīgā viedokļa viņa ir kaste. Bet viņa vairs nav kaste, jo viņa ir liecība par derības starp Dievu un cilvēkiem. Tur iekšā ir derības plāksnes. Tur iekšā ir bļodiņa ar mannu, kas liecina, ka Dievs tas, kas dod mūžīgo maizi. Tur iekšā ir jābūt Ārona zizlim, kas ir sazaļojis. Ja? Tam visam jābūt iekšā. Un skaties, Dāvids izdomāja, ka kasti ir jāved. Ja jūs esat ķēniņš, ja? Nu, iztēloties, jūs esat ķēniņš Latvijā, mēs no rīta runājam par valdniekiem, un jums ir jāpārved jūsu zelta kaste. Jūsu pierādījums, ka jums ir attiecības ar Dievu. Jūs ko nesīsiet ar kājām no Rīgas uz Jelgavu vai no Jelgavas uz Rīgu? Jūs paņemsiet riktīgu Mercedes, tā lai redz policiju pa priekšu un vedīsiet. Nu, lai kaimiņi, nedod Dievs, nav pamanījuši, jo es varīgi, ka viņi redz. Pareizi? Visiem ir jāredz, ka man ir svaidījums. Un tad, kad tu viņu tādā veidā vedi, Tad kāds vienmēr aiziet bojā. Un tas ir tas, ko es jums gribu izstāstīt par svaidījumu un par pareizu attieksmi pret to, ko Dievs ir devis. Un kā tas strādā? Otrais un trešais pāns. Dāvids saka, neviens nedrīkst nes Dievu šķirst kā vien levīti, jo tas kungs viņus ir izraudzījis, lai viņi nes Dievu šķirst un kalpo viņam mūžīgi. Tad Dāvids sapulcināja visu Izraēlu Jeruzalemē, lai nonestu Dievu šķirstam paredzētā vietā, ko viņš tam bija uzcēlis. Skatieties, otrajā pantā ir svarīgs vārds par svaidījumu par kalpošanu, jo Dievs viņus ir izredzējis. Jūs Bībeli lasat? Nu, mācītāji nelasa, mēs pārliecinājāmies, pārie lasa. Es tev pateikšu, kur ir sals. Mums nav laika lasīt satura rādītāju, jo mēs lasam tekstu. Beidzot es sapratu, kur tā sāk. Nē, mēs patiešām zaudējām. Tā ir taisnība. Jūs vinnējāt. Bet Efeziešiem 4.11 rakstīts, viņš draudzē kādus, jeb citus, ir devis.
Dievs ir devis. Un parasti draudzē ir jautājums, a kāpēc viņš? A kāpēc jūs viņu liekat par mācītāju? Kas notika? Dievs ir devis. Jā, jā, mēs balsojām. Tieši Pauliņa tā kā ar to kasti. Es zāģēju dēļus, Žanīts sanagloja un kaut kāds apvilka ar zeltu. Un es viņai tagad nevaru pieskarties. Viņa noliek aiz aizskariem un saka, ja tu tur ieies iekšā un ja tu neesi no Ārona ģimenes, tev ir vāks. Un ja tu esi no Ārona ģimenes un neesi šķīsts, tev ir vāks. Izredzēšana ir Dieva varā un Dieva tiesības. Amen. Izredzēšana ir Dieva varā un Dieva tiesības. Skaties, tad, kad Pēteris sarunājās ar Jēzu Kristu, Jēzus viņam saka, Pēter, kad tu būsi vecs, tevi sies un vedīs, kur tu negribi. Un Jānis, kur evaņģēlijā tas ir rakstīts, Jānis saka, viņš pateica, kādā nāvē Pēteris godinās Jēzu Kristu. Atceries? Un Pēteris ieraudzīs, ka garām iet māceklis, ko Jēzus mīlēja, Jānis par sevi tā tēlaina raksta. Viņš prasa, a kas ar šito būs? A kāpēc viņš? Un kāpēc es? Un Jēzus viņam, būdams ļoti, kā jau mūsdienās Jēzus ir ļoti žēlsirdīgs. Vecos laikos viņš tā kā bija savādāks. Mūsdienās viņš tik iejūtīgs un viņš tāds tolerants un iecietīgs. Un iecietīgais Jēzus saka, kāda tev daļa? Kāpēc tu esi mācītājs tajā draudzē? Kāda tev daļa? Es uz to draudzi neiet ne mūžam vairāk. Viņš nav iejūtīgs, tas mācītājs. Kāda tev daļa? Tu seko man. Nekas nav mainījies no šķirsta laikiem. Tu varbūt piedzimi papam un mammai, bet tu biji Dieva dāvana. Un tad, kad tu esi ienācis Dieva namā, Dievs uz tevi skatās kā uz savu īpašumu. Amen. Un tā, ka viņš saka, Žanis man kalpos tur, Pēteris kalpos tur un Miķels man pagodinās tur. Un tā, ka Pēteris un Žanis un Miķels saka, paklausies, Dievs, man ir viedoklis. Svaidījums strādā tā. Jā, par to pašu Nātanu runājot, viņš dūmus necieš. Viņš gan no skatuves teica, man nav nekas pret dūmiem un tā tālāk, bet viņš dūmus necieš. Es pateikšu, ka pēc viņš saka, es ienāku dievkalpojumā, viņš saka, pa grīdu dūmi. Baigā tumsa, viņš saka, viss tāds baigais. Un mācītājs viņam saka, mēs radam atmosfēru svaidījumam. Nu, latvieši ir gudrāk, viņi saka, agri vajag dūmas, lai redzētu prožektoru. Bet nu, tas laikam nebija mācīts, viņš nebija viltīgs, kā latvietis saka, radam atmosfēru. Ja? Dāvids arī centās radīt atmosfēru šķirstam, uztaisīja jaunus ratus. Viņš jau ved uz jauniem ratiem, un tas nepalīdzēja. Jo Dievs bija izvēlējies, ka viņa šķirstu nes uz kārtīm. Amen. Ka viņa nes uz kārtīm. Un tad, kad to šo šķirstu nes uz kārtīm, patiesībā apsegu to lika virsū. Viņš bija apsegts. Viņu nesa apsegtā veidā. Viņu nenesa atklāti pa ielā. Viņu nesa apsegtā veidā. Un Dāvids saka, viņš saka, es esmu izdarījis nepareizi. Es atļāvos darīt tā, kā man ienāk galvā. Un kas ir svarīgi ar svaidījumu? Ar svaidījumu ir tā, mīļie cilvēki. Jūs varat apsēsties, iespītēties un teikt, es pie viņa neiešu, lai viņš par mani Dievu lūgtu. Kas viņš tāds ir, ka Dievs viņu lietos? Varbūt Dievs viņu arī lietos. Trešdienas vakarā, pēc evanģelizācijas dievkalpojumiem ar Nātanu Morisu, mans sievas brālis un Artūrs, varbūt kāds zina, Artūrs Trizis Šonaks, viņš mums draudzē nāk jau kādas pāris gadus tagad, vai trīs jau drīz nebūs. Un mēs lūdzam Dievu par cilvēkiem, un es jūtu Dievu gar klātbūtni, bet nu es vienkārši jūtu Dievu gar klātbūtni. Un tajā pusē kaut kur mans sievas brālis aizlūst Dievu par manu māsicu, un nogāžās gar zemi, laimīgs, nopravieto un nokrīt pēc tam pats. Nu, svaitības nonāk, viņš blungs guļ. Es aizlūstu Dievu par savu māsīcu, man māsīcu tur nokrīt vēl kaut kas, bet es nejūtu tā, kā viņi jūt. Mans sievas brālis pieceļās kājās, kaut ko tur ņemās, lūdz Dievu, nogāžās otrreiz. Vienkārši nogāžās, guļ zemē. Artūriņš nokrīt vienreiz zemē. Bet es nezinu, kas ņem uznāca, Artūriņš apsēžās manam sievas brālim blakus, kaut ko parunājās un sāk Dievu lūgt. Artūrs vēlāk teica, viņi esot Dievu par mani lūguši. Zin, kas notika? Vispirms nokrīt mans sievas brālis. Pēc tam nokrita Artūrs. Abi guļ zemē.
smējās, iet pa gaisu. Es redzu, Džeki reāli bauda Dievu klātbūtni. Es sēžu uz savu skatu uz pakāpieniem, un es tā arī teikšu, kā es teicu, zinu, pagānu gados, neviena acī. Neviena acī. Un man tāda skaudība, es domāju, kungs, debes tēvs, nu, un par ko viņiem, kāpēc man nav? Es esmu mācītājs. Viņi pie manis strādā. Nē, tā es neteicu, es tagad tā saku. Un es pēc tam Artūrņiem saku, es ņem stāstu to savu sirdsāpi. Un viņš tāds man apstāsts. A tu jau pirms tam dabūji. A pirms tam viņš domā pirms 4 gadiem. Ja jūs mēģinat izraisīt jaunu veidu, kā Dieva godībai kustēties ar savu galvu, kāds noteikti aizies bojā. Jūs kādu sasitīsiet. Vienmēr uzrodās cilvēki. Ja es pie kāda no jums bišķiņ stiprāk pieķēros, tas nav tāpēc, ka es gribu jūs apgāst. Man reizēm pašam grūti uz kājām nostāvēt, bet ir cilvēki, viņam svarīgi nogāst, viņš tad spiež tevi tā, ka var izstumt ārā pa durvīm. Mēs ar brāli parasti sakam savā mūsu draudzēs tā, ja kāds tev spiež pa pieru un grib apgāst, spied viņam pretī. Apmēram tā. Nu, tas nav īsti pareizi, jo reizēm cilvēks aizmirst par Dievu un tā tālāk, bet jūs nedrīkstat nest Dieva godību tā, kā viņa nav paredzēts nest. Amen? Amen? Dievs ir kungs. Kungs, mēs lūdzām Dievu. 40 dienas gavējām, nonāca svaidījums, mēs tagad rulēsim. Muciet. Viņš pateica, kā jādara, un tā arī dari. Amen? Un skaties, tāpēc, runājot par izredzēšanu, Dievs pats izraudzīsies, ko viņš lietos. Es kādreiz to smagi iemācījos Bībeles skolā Amerikā. Mums bija tāds spēcīgs Fredits. Un čaplē, nu, dievkalpojumā. Un pēc tam bija lekcija. Un mans vecās darības pasniedzējs sludināja Dievu vārdu. Un es sēžu zālē, vienkārši tad auditorija. Mums bija apvienotā lekcija, mēs baigi daudz sēžam. Un man negaidot pārņemt sajūtu, man melk uz bimbienu. Es esmu Amerikā, ārzemes students, un veči nerauda. Nu tā vienkārši, kad zālē ir klusums un miers, tu nesāks vienkārši šņukstēt un bimbāt. Nu pie altāra priekšā, svētā glītumā, tur pacelt. Bet tā vienkārši, kad lekcijas laikā profesors runā, slimam jābūt, lai ņurkstētu. Es cīnījos ar šo sajūtu, un es uzvarēju. Un sajūta aizgāja prom. Pēc neilga brīža, sievietes vienmēr tām vājāk nervi, tās nespēja izturēt laikam vai nespēja cīnīties, es nezinu, kas notiek. No manis tā drusiņa pa kreisi. Netālu. Sēž tāda ar gaišu bizi. Sāk bimbāt vienkārši. Vienkārši. Neko nesaka, vienkārši bimbā. Mans profesors, viņam bija tāda pults. Šeit stāvēja, skatījās, pagrūda pulti. Nu, lai viņi nokrīt zemē. Un vienkārši pateica, altārs ir atvērts. Un viss tas bars aizmetās uz priekšu, bībā, lūdz Dievu. Un es tad sēdēju, es domāju, es palaidu garām. Es būtu varējis būt tas cilvēks, kurš sāka bimbāt, bet man bija kauns. Dāvidam laikam bija kauns, ka viņam ir karietis, un Dievs šķirsts ir jānes uz parastām kārtīm. Es nezinu, es pieļauju iespēju, jo viņš patiešām centās, viņš uztaisīja jaunas ratus, viņš patiešām centās. Reizēm tu centies nepareizi. Ja Dievs tevi ir izraudzījies, tad saki, jā, kungs, tavs kalps klausās. Un ja tev gribas Dievam prasīt, kāpēc viņš, kāpēc nes, tad neuztraucies, ka tev atbildēs kādu tev daļu. Tu seko man. Izredzēšana nozīmē, ka iet tie, kurus Dievs aicina. Amen. Un tā, ka jūs lasat par apustuļiem, tur tā arī rakstīts. Viņš sauca pie sevis, ja paņēma pie sevis tos, kurus gribēja. Amen. Pats, kurus viņš gribēja, tos viņš pasauca pie sevis. Tāpēc ir svarīgi saprast, ka Dieva godībai ir īpaša, es nezinu, ar Dieva godību Dievam ir īpašas attiecības. Viņš viņu parāda, kur viņš grib un kad viņš grib un kā viņš grib. Amen. Amen. Un tad, kad jums ir iespēja to izbaudīt, izbaudiet.
Un tad, kad Dievs to devis kādam citam, saka, alelujā, paldies Dievam, bet es jums ieteikšu darīt tā, kā es tur jūtos. Kungs, man arī baigi gribās. Un Dievs vienmēr to atalgo. Amen. Amen. Tāpēc jūs esat draudze, kur arī jādeg Dievgara ugunī. Lai Dievgara uguns degtu, ir jārūpējās, ka to dara cilvēki, kuram Dievs to ir uzticējis. Amen. Tikai nesagiet man āgri, tas nozīmē, ka būs viena un tie paši cilvēki muļķības. Jūs nekad nevarat zināt, kurš sāks bimbāt. Jebkuram nāks vārds no tā kunga. Amen. Jūs nekad nevarat zināt, kuru Dievs lietos un kuru Dievs paņems un pacels. Amen. Un tā ir zīme, ka viņš gatavojās jūs visus svētīt savu šo cilvēku. Ja cilvēks pats pacelsies, tā kā Dāvids pats uzlika uz ratiem, tad ļoti iespējams, ka kāds ies bojā. Ka kāds ies bojā. Halo, sadzirdējāt mani? Amen. Amen. Čāpojam tālāk. Ar izredzēšanu viss ir skaidrs. Un es jau visu laiku pieniekšā otro punktu. No izredzētiem, lai Dieva godība parādītos, sagaida paklausību. Tas, ka tu esi izredzēts, vēl nenozīmē, ka automātiski un nepārtraukti parādīsies Dieva godība. Amen. Vai Jūdas bija izredzēts? Jā. Jā. Jūdas Iskariots bija viens no 12 apustuļiem. Amen. Viņš bija izredzēts. Bet tas negarantēja to, ka viņš visu mūžu palika tādā stāvoklī. Amen. Skaties, otrajā pantā ir rakstīts, ka levītiem ir jānes. Viņiem jākalpo, viņš ir jānes. Neviens cits nedrīkst nest. Viņiem ir jānes, lai nes Dieva šķirstu. Tas nozīmē jādara to, ko liek. Un 13. Nodaļā, es jums par to stāstīju, 8. pantā ir rakstīts, kas notika. 13. nodaļā, 8. pantā esmu silasījuši. Bet Dāvids un viss Izraels līksmoja Dievu priekšā. Un ir interesanti, viņi līksmoja Dievu priekšā, kad šķirsts bija uz ratiem, un viņi līksmoja Dievu priekšā, kad šķirstu nesa pareizi. Tas nozīmē, ka baznīcā var uztaisīt krutu dievkalpojumu un varbūt nepareizi. Un var uztaisīt tādu pašu krutu dievkalpojumu, varbūt pareizi. Agri, kur ir atšķirība? Atšķirība ir paklausībā Dievam. Amen. Atšķirība ir paklausībā Dievam. Amen. Tāpēc ir svarīgi, ka tie cilvēki, kas vada, ka viņi ir Dieva gara vadīti. Ja viņš nav vadīts, viņš neko patiesībā īsti nevar vadīt. Amen. Viņš patiesībā neko nevar vadīt. Es nevienreiz esmu bijis, labi, silasīšu 8. pantu, bet Dāvids un viss Izraels līksmoja Dievu priekšā ar visu spēku un ar dziesmām paudot ar citrām, cimbalām, rokas bungām. Un tad, kad viņi nonāca līdz klonam, 9. pants, skaties, 9. pants, bet kad viņi nonāca līdz Kidona klonam, tad Uza izstiepa savu roku, lai pieturētu šķirstu, jo vērš klupa. Un 10. pants, tad tā kunga dusmas iekvēlojas pret Uzu, un tas kungs viņu sita, tāpēc, ka viņš bija savu roku izstieps pret šķirstu, tā, ka viņš tur Dievu priekšā nomira. Un tas ir tas, ko no kā Dāvids baidījās. Tas, no kā Dāvids baidījās, par ko viņš uztraucās. Ja? Un pastieties 13. pantu 15. nodaļā. 13. pantu 15. nodaļā. Jo toreiz jūs nebijāt klāt, kad tas kungs mūsu Dievs izlauz robu mūsu vidū. Jo mēs, kā pienākas, nemeklējām viņu. Ja tu esi izredzēts konkrētam darbam, tev ir jāmeklē Dieva prāts tavā dzīvē. Tev ir un tu vienmēr atradīsi, Dievs vienmēr tev pateiks, kas ir jādara un kā ir jādara. Dievs vienmēr tev pateiks. Man ir 48 gadi. Es esmu tur entajās paudzēs vasaras vēl ticīgais. Es, nu, kā cits saka, ar mācu pienesmu uzņēmis visādas gudrības un tā tālāk. Bet es pēdējos gados esmu spiests mācīties, ko nozīmē uzticēties Dievam un paklausīt viņam. Vienkārši, ko nozīmē uzticēties Dievam un paklausīt viņam. Un man ir bijuši reizes, kad es esmu cīkstējies ar Dievu un cīnījies pat reizes, gandrīz vienmēr. Man ir draudzē bijuši gadījumi, kad es gandrīz katru svētdienu lūdzu Dievu par vieniem un tiem pašiem cilvēkiem. Un es esmu Dievam teicis, saku, nu kāpēc? Nu, taču dīvaini izstās pārējie skatās un nekā nav. Un Dievs man vienkārši atbildēja, viņiem slāpst un tāpēc tu lūdzu par viņiem. Apmēram kāda tev daļa? Tas gan nenozīmē, ka visiem tiem, par kuriem es neaizlūdzu, nav slāpes, bet tas gan nozīmē, ka Dievs saka, kāda tev daļa, katram ir savs. Amen? Katram ir savs. Un es entās reizes esmu
cīnījies un stīvējies un neesmu darījis to, ko Dievs liek. Bet tik reiz, kad es izdaru to, ko Dievs liek, es pats baudu Dievu klātbūtni. Nopietni. Es pats baudu Dievu klātbūtni. Un tā kā šodien es stāvu un man ir sajūta, man jāizlūst Dievs, es domāju, es tagad sajaukšu pie lūksmi. Es nojaukšu noskaņu, es sabojāšu cilvēkam visu mērtiecīgo un vēl visu, kas tur jābūt, lai lūgtu un darīt, man nosārdīšu visu un gaidīšu. Bet debes tēvs jau ir žēlsirdīgs, viņš tur tā spiež pa iekšām un spiež pa iekšām, tāpēc es paņēmu Paulu līdzi, domāju, lai viss ir droši, ka es nesalaišu kaut ko dēlī, zin kā, lai neviens nenobaidās te no manis un svešu onkols atnāk. Un es godīgi saku, es domāju, ka ja es nebūtu paklausījis ar to, ko Dievs prasa no manis ar pirmo soli, es nebūtu dabūjis otro, trešo un nākamo soli. Nekad. Es nekad nebūtu dabūjis. Jo es esmu reizēm mēģinājis divkalpojumos darīt to, ko man gribās. Man liekas, nu ir svaidījums, nu es varu darīt, ko es gribu. Un svaidījums beidzās momentā. Atnāca apkaļ un saka, kungs, kur es salēju dēlī? Svaidījums nav tavs. Tā ir Dieva labvēlība, ko viņš tev ir parādījis. Es esmu izredzēts! Man prieks, ka tu esi izredzēts. Kungs, kāpēc nenotiek tā? Kāda tev daļa? Tu seko man. Un Dāvids saprata, ka viņam nav varas pār šo šķirstu. Nu un, ka sen tev viņa taisīja. Nu un, ka tas ir Izraēla zelts. Nu un, ka mēs ar viņu veidoja. Tas ir Dieva šķirsts. Un ja tu gribi, lai Dieva šķirsts tavā dzīvē kustās, lai svaidījums ir, Dieva šķirsts parāda derības attiecības Izraēlam ar Dievu. Mūsdienās, svētā gara svaidījums uz tevi, budiski apliecina tavas attiecības ar Dievu. Dievs parāda. Dievs it kā nostājas tev blakus un saka, viņš ir manējis, man nav kauns no viņa. Amen. Tu stāvi viņa klātbūtnē un viņš stāv tev blakus, viņš apliecina savu klātbūtni. Skatu pamaz. Nē, man būtu lielāka ticības, būtu aizgājis virs zemes 5 metri. Ei, piedod, izgāja no kadra, atvainojiet. Izredzēto svaidījums. Un tas, ko es jums jau lietoju šo vārdu salikumu, dievšķirsts. Dievšķirsts. Es visu laiku viņu runā velku līdzi, dievšķirsts. Kad Jēzus Kristus apsēdās un sāk kalpošanu, ko viņš teica, tā kunga gars man ir svaidījis. Tā kunga gars ir uz manis. Viņš man ir svaidījis. Ar šķirsti ir līdzīgi. Ar šķirsti ir līdzīgi. Kad Jēzum Kristum pieskārās, palika vesels. Vai ne? Jo viņš ir dzīvības devējs. Ar šķirsti bija tā, ka Dieva godība ir tik īpaša, ka viņi nevar cilvēku bīdīt, kur grib un kā grib. Tas ir Dieva šķirsts. Tas ir Dieva šķirsts. Un tad, kad cilvēks ir, man jāatzīstās, ka es jau smēju, es daudz lietas mācos, ko es neesmu mācījies. Pirmajā gadā, kad atbrauc Nātans uz divkalpojumiem, es godīgi vārds nezinu, kāpēc Dievs Nātanu lieto. Man nav ne nojausmas. Viņš ir tāds pats kā daudz citu sludinātāju. Bet acīm redzot, ja tu nezini otro un trešo punktu, atgriezies pie pirmā punkta, kur ir teikts, izredzēšana ir Dieva daļa. Jo man te runā pirmais punkts, saka, ka viņš izrauga kā grib. Jā, kā grib. Un bija tā, ka bija cilvēki, kuriem Dievs bija vienkārši pieskāries, un Dievs svaidījums bija uz viņiem. Un es atceros, ka tur mūsēja tie ašari visi tādi baigi aktīvie, ja, viņi visus, kam Dievs pieskāries, grib nonest malā, aiznest kaut kur, aizvilkt projām, tā teikt, lai nemaisās pa kājām jaunam svaidījumam, attīrīsim ceļu. Un viņš vienmēr teica, neaiztieciet cilvēkus, kas ir zem svaidījuma. Neaiztieciet. Tas ir Dieva svaidījums. Tas ir Dieva svaidījums. Es labi, es izstāstīšu. Es īsti nezinu, vai man tas ir jāstāst šobrīd, bet, nu, ja es salaišu dēlī, kungs ir žēlīgs. Pirmajā gadā, kad es par sevi smējos, es būdams vasaras vēl ticīgais, biju lūdzu Dievu par cilvēkiem. Cits bija kritis, cits bija piedzīvojis Dievu klātbūtni. Nu, viss sādīgi bija gājis. Es nereiz pats nebiju nokritis pie zemes, bet pirmajā gadā es izkritu no krēsla patiesībā. Sēdēju pirmā rindā un nošļurku uz zemes. Tur mēģināja man celt kājās un vēl YouTube'ā tas ir ielikts iekšā krēklu, izvilka vēdars ārā. Tur tāds šausmīgs paskats. Bet tā sajūta vienkārši. Es pēc tam aizgāju tur tajā istabā, kur mācītāji pasēž pirms divkalpojumu un es tur lūdzu Dievu, es tur gulēju uz zemes, man Dievs pieskārās īpašā veidā, un es, nu labi, es izstāstīšu, ja es aizgāju, kā saka, mēli izkrita, un
Tur ņem augšā otrā stāvā ir tāda liela plaša tualetes telpa, tur ir duša un tualete un izlietne. Un es jau biju nolūdzies Dievu tajā pirmā stāva telpā, seja sarkana, acis, tur viss nosarojušas. Un es domāju, jā, tā pakaļ uz dievkalpojumu. Es esmu to stāstījis nereiz vien jau, un es domāju, bet jānomazgā seja, es iztos tāds nobimbājies, zin kā. Es uzēju augšā tajā tualetes telpā. Un man bija tāds gaišs zils kreklis. Es domāju, ja es tagad mazgāšu seju, tas kreklis viss, nu, viņš labs paliks. Es noteikti nostrašķīšos kaut kādā veidā. Un jūs zināt, ka pleķīši parādās pareizi. Un es, būdams kulturāls cilvēks, piedodiet par atklātību, novelku savu kreklu, uzlieku uz krēsla. Nu, tā teikt, nomazgāšos, noslaucīšos un došos uz dievkalpojumu. Man dzīvē nebija bijis tāda sajūta, es stāvu pie spoguļa. Un man tik reāli likās, ka man Jēzus stāv aiz muguras, es nekad Jēzus neesmu redzējis. Bet man likās, ka viņš tik reāli stāv aiz muguras, ka man likās, ka es tūtās viņu spoguli ieraudzīšu, jo nevar būt, ka es viņu neredzēšu, jo viņš man aiz muguras stāv. Un es zinu, ka es paliecos uz priekšu, lai viņu ieraudzītu labāk. Nu kā brillītes noņēmis, tā kā pieliecos pie spoguļa, un kam maucos uz aizmuguras grīdas guļu. Pakustēties nevaru. Un vienlaicīgi es jūtu Dievu godību, un vienlaicīgi man nāk smiekli, es domāju, es aizslēdzu durvis, kā viņi man dabū iznesīs ārā. Es pilnīgi nevaru saprast, kas notiek. Un trakākais ir tas, ka es kritu kaut kā tik dīvainā veidā, ka man labā kāja ar manu melno kurpi uzlidoja gaisā un ar papēdi uzkrita virsū krēsla atzveltnē. Es nezinu, kā tas notika. Protams, kad es noņēmu no savu labo kāju no mana krekla, uz mana krekla bija melns plecis. Un tas nozīmē, ka es dabu izmazgāt savu kreklu un aizgāju uz zāli vienalga ar slapu kreklu. Un tad, kāpēc es jums to stāstu? Kad tu esi piedzīvojis Dievu īpašā veidā, es stāvēju zālē pirmajā rindā. Un zināt, ko es darīju? Man gribās vēl. Un es jau, vēl nekas nenotiek, un es jau mēģinu jau. Jau ķeru, kur vējš pūš, kurs būs. Un es kā tagad atceros, Dievs pilnīgi skaidri runāja sirdī. Viņš teica, do not fake it. Do not fake it. Es nezinu, kā Dievs zina angļu valodu, bet viņš zina. Un tas man tā iespiedies prātā. Tiem, kas nesaprota angliski, tas nozīmē netēlo. Netais falšu. Un es pēc tam daudz reizes esmu piedzīvojis Dievu klātbūtni. Man ir apavi, kuriem ir nodeluši stūri, tāpēc, ka mēs esam gulējis uz zemes un kājas ir trīcējušas uz Jelgavas draudzes paklāju, kurš ir pārāk kas un tā tālāk. Bet tik reiz, kad es esmu jūties tā, ka tas ir mans, tas vienmēr ir pazudis. Nē, es neesmu zaudējis glābšanu. Es neesmu zaudējis svētā gara kristību. Nē, es lūdzu Dievu valodās, bet tā godība, viņa paiet prom. Zini, kāpēc? Jo tā ir viņa godība. Tā ir viņa godība. Un tu vari krist un gāsties un celties un līgoties baznīcā un ķert svaidījumu. Un nekā nav. Jo tā ir viņa godība. Agri, kā es varu dabūt svaidījumu? Ja tu esi Dieva bērns, tev tas ir garantēts. Tev tas ir garantēts. Jo ikvienam Dievs ir devis gara izpausmi, lai nestu tuvākam svētību. Zināt, kāpēc pie daudziem neparādās? Viņi saka, mācītāji, es esmu lūdzējis, es esmu gavētājs, es daru šito, es daru to, un ja tie pārējie tā darītu, un vispār par ko Dievs viņus svētī, viņi nav tādi, tā kā vajadzētu. Un rezultātā svaidījuma nav. Jo skatieties, viss sākās ar izredzēšanu. Viss sākās ar Pēteri, kurš saka, kas būs ar Jāni, un ja es saku, kādu tev daļu. Tu seko man. Izredzēšana nozīmē, ka tu esi atzins arī to, ka tev ir izraudzījies kungs un to, ko viņš tev ir uzticējis, to arī paņem. Amen. Tu paņem, saka, es ņemu, jo Dievs tā grib. Es saku, nerunāju par tiem, kas ambīcijās grib kaut ko. Bet tu paņem to, kas ir. Faktiski es esmu pamanījis, ka tie cilvēki, kad Dievs viņus aicina uz konkrētām lietām, kur Dievs ir izredzējis, parasti viņi jūtās neatbilstoši. Un tad, kad man uzrodās kāds, kurš jūtās ļoti atbilstoši amatam, es parasti domāju, ka viņš nav atbilstošs. Amen? Nu, Bībelē rakstīts, kas pats paaugstinās, to Dievs pazemos. Kas pats pazemojas, to Dievs paaugstinās. Jūs nevarat apcilpot šo rakstu vietu.
Un tad ir otrs, ko es teicu. Kad es esmu izradzēts, es nepiederu sev. Es neesmu iecelts par mācītāju darīt, ko es gribu. Es esmu iecelts par mācītāju, lai darītu, ko viņš grib. Man jādara tā prāts, kas man aicinājis. Amen. Es nevaru nešķirst, kā man ienāk prātā. Man jānes tā, kā Dievs ir pavēlējis. Un tad, kad es esmu izdarījis visu, nu, es esmu to šķirst ar savām rokām uzbūvējis, tas ir mans zelts, man dēļi. Šobja zikķibeņi pavēr nulsi, kā latvieši saka. To nosauk par tavu svaidījumu. Jo tas ir Dieva šķirsts. Tas ir viņa svaidījums. Bībla rakstīts, vai jūs nezināt, ka nepiederat sev, ka esat dārgi atpirkti? Bībla rakstīts, vai jūs nezināt, ka esat dzīvā Dieva nams un Dieva gars mājo jūsos? Vai tad jūs nezināt? Več, šajā draudzē ir jādeg Dieva gara ugunī. Vienkārši, vai būs pietiekam kastītis? Kas ir Dieva kastītis? Vai būs pietiekam daudz levīti? Šis simbols ir kopā. Gan levīts, gan kasti simbolizē tevi patiesībā. Kas būs gatavi darīt tā, kā Dievs liek. Vai būs pietiekami daudz vadītāju, kur pateiks, es pirmajā reizē salaidu dēlī, tā nedrīkst darīt. Tā bija mana doma. Es centos, bet es centos. Ok, nav labi par sevi runāt, es jums kaut ko izstāstīšu. Es gan esmu jau to publiski izteicies kaut kad. Man, es savu dzīvi kaut kā... Līdz šim brīdim var sadalīt trijos posmos. Mans pirmais posms bija pēc Bībeles skolas, kad es daudz ko labi darīju. Tiešām labi. Es centos būt labs mācītājs. Un kā es Paulam teicu, es teicu, draudzē, es jūs ar buldozeri iestumšu debesīs. Jo man vajag. Un es viņus neiestumu nekur. Un... Es atmetu visam ar roku iekšēji. Un dzīvoju vienkārši tā, uzturot dzīvību. Tukšs savs, miris, nezinu. Un tad debes tēvs izraudzījās Džeku, kurš dzīvo Amerikā, ir no Anglijas, un es esmu redzējis Džekus, kas man reizēm labāk patīk nekā viņš. Nātena onkals atbrauc, es nogāzos pie zemes, Un vienos gadasvētkos man tāns stāv un saka, viņa saka, jo cilvēki jau redz, kādi jūs esat. Viņa saka, tas vecais agris, nu par to agri, kas draudzi stūmu uz debesīm un mirdams gāja, lai viņi būtu glābti. Viņa saka, viņš man īsti nepatīk, tas gudrais agris. Viņa saka, šitas piedzēries man patīk labāk. Un galvenais bez komentāriem, par ko viņi runā, tas viss aiziet internetā. Es saku, tu vismaz varēji pateikt, par ko tu runā. Un tagad viņi ir pateikusi, ka piedzēries agris viņai patīk labāk. Es kādreiz lasīju par apustuļu darbiem, kur rakstīts, ka viņi bija kā salda vīna pilna, un tas bija smieklis, protams. Un es domāju, ka tie veči bija diezgan stabili uz kājām un vienkārši par viņiem tā smējās. Bet man šajos pēdējos gados ir bijis, pagājušajā gadā man bija iespēja, Dieva žēlstībā piedzīvot to, ka es zinu, kā es jūtos, kad es biju piedzēries. Tev ne tikai kājas pinās, tev arī domas nav skaidrs. Bet tad, kad tev pinās kājas no Dieva svaidījuma, tev domas ir skaidrs. Tikai nevar savas kājas savākt. Un es nezinu, kāpēc. Un es arī netaisos jums taisnoties par to, ko viņš man ir devis. Man ir cilvēki teikuši, viņi saka, agris nosmeļ uz skatu uz krejumu. Nu, kam ir karot, tas smeļ. Nē. Dievs izraugās, Dievs piešķir, un Dievam ir pienākās gods. Amen. Skatieties, kā tas attiecās uz mums visiem. Es kādreiz to nezināju. Es tagad zinu, ka ikvienam ir dota gara izpausme un nes tuvākam svētību. Es biju lasījis, bet tagad es patiešām zinu. Un es arī zinu, ka tad, kad tu uzvedies kā Dieva šķirsts, un ka tā Dieva godība, ko viņš tev parāda, nekad nav tava, tā ir viņa, tad tev ir viss iespējas piedzīvot to, ko Dievs no tevis sagaida. Viss iespējas piedzīvot to, ko Dievs no tevis sagaida. Un es ticu, ka jūs esat degošs draudz, un jums jābūt degošai draudzē.
Jums ir jābūt degošai draudzei. Bet Dievam vajag kastis, kas ir viņa kastis. Un Dievam vajag levītus, kas dar tā, kā Dievs ir līdzis. Un gan kasti, gan levītus simbolizē tevi. Gan kasti, gan levītus simbolizē tevi. Paklausība un vieta, kur parādās Dieva godība. Paklausība un vieta, kur parādās Dieva godība. Mēs pielūksim Dievu, mīļie cilvēki, un mēs, Pauls, man prasīja, vai es vispār šo, ko sludināšu, bet es esmu atspēries uz veselu dienu, un jārunā ir, zin kā. Es nezinu, kā tas viss beigsies. Es nezinu, kur debes tēvs mūs aizvedīs, bet man gribās vēl. Man točni gribās vēl. Un god vārds. Es Jelgavā vienmēr smējos, ka man cilvēki, nu, es esmu dzīvē par savu pliko galvu saņēmis tik daudz ironiskas piezīmes, ja, un bija vispār posms, kad katrs uzskatīja gan rīz par nepieciešam kaut kā nokomentēt manu frizūru. Saprot, par ko es runāju, ja? Mēs saprotam viens otru. Un vienā brīdī man jau bija dusmas, ja? Man bija dusmas, domāju, nu, cik var, kāda jums daļa, kāda man mati ir, ja? Un man bērni ir reizēm teikuši, ah, papa, tu negribi uzaudzināt šeit garus. Es saku, jā, un likt pāri, ja? Un tad vēžu uzbrīdīs. Un tad es kaut kad teicu tā. Es teicu, vienkārši nekaunīgi es teicu. Tas vienkārši norāda, cik bieži Dieva garu un cik ritus uz galvas. Bet es to teicu vēl pirms viņa bija riktīgi kritus. Un debes tēvs laikam apžēlojās par manu pliko galvu un piešķīra žēlstību. Mēs pielūksim Dievu, mīļie cilvēki. Mēs pielūksim Dievu, mīļie cilvēki. Un man interesē kalpotāji, bet man interesē arī draudzes locekļi, jo es uzskatu, ka ikviens jaunpiedzimis kristietis ir kalpotājs. Vienkārši man nav cita termina, kā to apzīmēt, bet ikviens jaunpiedzimis Dieva bērns ir Kristus kalpotājs. Ir mums pilnā laika, kuriem mēs maksājam algu, bet ja tu esi Dieva bērns un tu neuzskati sev par kalpotāju, tu īsti nesaprati, kas tu esi. Amen. Ik viens ir kalpotājs. Mēs vairs nekalpojam grēkam, mēs kalpojam Dievam. Amen. Mēs kalpojam Dievam. Man gribētos, lai jūs pārbaudat savu sirdi. Debes tēvs jau ir runājis, es saprotu. Es teikšu tā, mēs šovakar meklējam kasti un levītu. Mēs meklējam kasti un levītu. Es atgādināšu vēl vienreiz, lai nav nekāda sajukuma. Tas nozīmē, ka tu pieņemsi to, ko Dievs tev ir atmērījis. Tas nozīmē, ka tu lūksi Dievam spēku un teiksi, tēvs, es nekurnēšu par to, ka otram ir savādāk vai otram ir tā, kā man gribētos. Amen. Tu ļausi, lai notiek tā, ka viņš ir kungs, tas, ko es no rīta runāju, un viņš izvēlās. Un tu iesi, kur viņš liek. Amen. Tu iesi, kā viņš liek. Bet tad, kad tu baudīsi Dieva darbus savā dzīvē, tu lūksi viņam spēku. Kungs, Dieva šķirsts. Nevis mans, jā, caur mani, jā, bet Dieva šķirsts. Amen, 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 amen. Dieva šķirsts. Kungs, es ieguldījos, es strādāju. Dieva draudze. Dieva vārds. Dieva bērni. Dievišķā dziedināšana. Dieva svētais gars. Amen. Agri, tad man nekas nebūs. Tas ir vienīgais veids, kā tev viss var būt. Tas ir vienīgais veids, kā tev viss var būt. Palasiet veco darību. Ik reiz, kad Izraels izdarīja precīzi, kā Dievs lika, Dievu godību nolaidās. Telti uztaisīja, kā Dievs lika. Babam, uguns staps, uziet virsū uz telts. Levīti gatavojās kalpošanai, Salamans uzcēlas templi. Dievu godību nonāk, Levīti nespēja kalpošanu veikt. Nāk ar savu eļas lampiņu un nevar trāpīt, kur viņam jātrāp. Mēs varam turpināt un turpināt. Kad apustuļi paklausīja Jēzum Kristam un palika Jeruzalemē un lūdz Dievu, par viņiem nonāca svētais gars, uguns sadalījās un nonāca uz ikvienu. Un viņi kļuva svētā gar pilnu un runāja, kā gars tiem dev izrunāt. Un apkārt tie skatījās, teica, hei, tie veči ir pilnā. Viņi gan nezināja, ko runā, bet viņiem bija taisnība. Viņi bija pilni ar svēto garu. Amen. Mēs lūksim Dievu, mīļie cilvēki. Es saprotu, ka jaunpiedzimšana ir absolūti svarīga, un ja kāds tam ir pagānis, jūs varat piedzimt tūlīt, jums nav jāgaida lūkšanas beigas. Nu, piedzimis pavisam vienkārši nožēlo grēks Dievam, saka, debes tēvs piedojas, esmu grēcinieks, es nevaru vairāk to izturēt. Es atzīstu, ka tu esi kungs, es ticu, ka tu esi Dieva dēls,
miris par mani uzcēlies no miroņiem, baigi vajag palīdz man. Un viņš pār jau visu izdarīs. Un ja jūs nemākat atcerēties, ka es jums skaitīju priekšē, jūs varat lūgt pat no otra gala vai krustām šķērsām, viņš vienalga izdarīs. Galvenais pasakiet to, ko jums vajag. Bet šovakar es gribētu tikt skaidrībā ar sevi un ar jums visiem pārējiem. Man liekas, ka mūsu zeme sen ir pelnījusi Dieva uguni. Un es jums teikšu to, ko es teicu Jelgavas draudzē trešdienas vakarā. Cilvēki cepās par Jāņiem. Es jums pateikšu, kāpēc Jāņi ir tik spilgti latviešos. Tāpēc, ka draudzi blāva. Tāpēc, ka draudzi blāva. Ieslēdziet gaišā saulainā vasaras dienā savā istabā spuldzi. Viņi jums daudz gaismu dos vai pievērsīs daudz uzmanības? Viņi faktiski neredzam. Ieslēdziet to pašu spuldzi tumsā vai krēslā un viņi ļoti spilgti. Uztaisiet draudzi spilgtu un Jāņi paliks blāvi. Un Jāņi paliks blāvi. Jāņi paliks blāvi. Jāņi paliks blāvi, jo viņi nespēja spīrēt pret Dievu gaismu. Bija blakstīts visu, ko apspīd gaismu, paliek gaišu. Viņi paliks blāvi, viņi zaudēs savu ietekmi pār cilvēkiem. Draudzei ir jābeidz mēģināt nopūst Jāņus. Draudzei ir jālūdz, lai Dievs uzpūš liesmās draudzi. Un Jāņi paliks blāvi. Es nesaku, ka ir jāpiekrīt viņiem. Es saku, ka ir bišķiņ jāmaina fokus un jāsāk skatīties, no kurienes nāk glābšana, no kurienes nāk dzīvība, kur nāk patiesība, kur sludina īsto dzīvību. Amen? Un redzēsiet, Jāņi paliks blāvi. Un cilvēki teiks, ehu, tu uz Jāņiem iesi? Un uz viņu skatīsies un teiks, tu laikam esi pēdējais tāds. Šovakar visi iet uz baznīcu. Amen? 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 Un ko jūs tur darat? Alu dzerat? Nē, mēs Dievu pielūdzam. Amen? A kāpēc viņš streipuļo? A, viņš piecēlās ar svēto garu. Es arī varu. Atgriezies no grēkiem, liecies kristīties, lai saņemtu svētā gara dāvanu. Amen? Un viņš iziet ārā no baznīcas un skatās, ka viņam mājās vēl palikuši šķiltos. Viņš viņus izmet miskastē, saka, lai nav kārdinājums dedzināt ugunskuru. Un kāpēc latvieši būtu tāda tauta, kurā tas nav iespējams? Es domāju, ka mēs esam tieši tāda tauta, kur tas ir iespējams. Mīcīti, apsmieti, pazemoti, bet nekad neesam bijuši Dievu aizmirsti. Mūs nekad Dievs nav atstājis. Paskatieties uz atlikumu, paskatieties uz sevi, jūs sēžat klausties Dievu vārdu Jāņa priekšvakarā, kur jums vajadzēja šašliku griezt gabalos un iepriekš ņemt tonām. Jūs esat pierādījums tam, ka Dievs Latviju nav pamets. Amen. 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 Nu, jau es sāku jums stāstīt citu runu. Paliksim pie pirmās. Bet šī tā arī ir patiesa. Bet šī tā arī ir patiesa. Lūdzam Dievu. Varat vēl piecelties kājās? No. Tu jau vari, es zinu. Tā, amen, tā izskatās. Pauli, ko mēs darīsim? Man tā ceturtā krūzītes, domāju, tev vēl palik. Ko? Tu viņu vispār gribi? Jā. Ok, labi. Tas nozīmē, tas kungs vēlēs, tad tu redzēsi, kā tu man teici. Davai. Mīļie cilvēki, es gribu, lai jūs pavisam apzināti šodien. Tu klausies manu vārdu. Tur nebija nekāds tāds sarežģīts mesiķi vai vēl kaut kas iekšā vienkāršs vārds. Kas ir brīnums patiesībā ar mani. Es parasti bļaustos klaigā. Tu gribi būt gan tā kaste, gan tas levīts. Tu gribi būt. Tu ņemsi to, ko Dievs tev dod. Tu darīsi tā, kā Dievs tev liek. Un viss gods aizies Dievam. Un es zinu, ka neviens to nevar. Es zinu, ka tu to nevar. Kā es to zinu? Es pats esmu cilvēks, es ar to nevaru. Bet es zinu, ka Dieva spēkā mēs varam. Mēs varam. Un tāpēc ir jālūdz Dievs. Tāpēc vienkārši ir jālūdz Dievs. Un jāsaka, Tēvs, man vajag. Nu, lūk. Un tad visi tie, kam vajag, kur sajūtuši, ka tieši Dievs uz tevi runājis, čāpojiet lēnām uz priekšu un mēs mēģināsim lūgt Dievu. Labi? Amen. Mēs mēģināsim lūgt Dievu. Pauli, es gan gribētu izdarīt kaut ko bišķiņu savādāk vakarā šokar. Varbūt tu vari, un kas tev jums draudzēs, ir kalpotāji, kā jums viņi saucās vecai vai supervecai vai brālība. Jums ir bračkas, jā? Pauls un bračkas. Es gribētu, lai Pauls ar bračkām aizlūks Dievu par cilvēkiem, un pēc tam mēs aizlūksim Dievu arī par jums pašiem, bračkas, labi? Ja?
lai nav tā, ka es viens pats te lūdzu Dievu. Ne, kaut gan es jau viens neesmu. Tas kungs ir ar mums visiem. Amen. Pauls un Bračkas. Pauls un Bračkas. Un tad mēs aizlūksim Dievu. Turies kājiņās, Pauli. Nevajag. Nevajag. Nevajag sagursies. Jēzus Kristus vārdā, lai bailes šajā brīdī, ne, es nesaistīšu, lai viņas pazūd Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu, kungs, tēvs, lai nedrošība pazūd Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu, kungs, lai viltus pazemība pazūd Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu, kungs, lai iedomība un augstprātība pazūd Jēzus Kristus vārdā, mans kungs, tēvs. Un es lūdzu, lai tavas zelta kastes, kungs, lai tavi trauki, mans kungs, Dievs, tēvs, kas ir īpaši šķīstīti, nošķirti tev, mans Dievs, šajā vietā šovakar, Dievs, piedzīvo tavu godību par viņiem, tēvs. Un es tev lūdzu, Jēzus Kristus vārdā, Dievs, lai tas, par ko šodien runāju, Dievs, paliek, es gribu, lai tas ir iespiedies manā sirdī un prātā. Un es gribu, kungs, Dievs, veči, jums ir jādeg. Jums ir jādeg. Es jums tā arī teikšu, man ir vārds priekš jums, Dieva mājas, man ir vārds priekš jums. Tas kungs sagaida, ka jūs dzīvosiet gara ugunī. Un Dievs meklē, Dievs meklē, Dievs meklē, Dievs meklē. O, Dieva gara uguns ir. Bet tad, kad šķirs tika izveidots, kad tels tika iesvētīta, amen, Dieva mājoklis, Bībās, ka mēs esam Dieva mājoklis, Dieva gars mājo mūsos, tad šī uguns pārcēlās un nolaidās. Un nolaidās uz telti tajā vietā, kur bija derības šķirs, kur bija derības zīme starp Dievu un starp Izraēlu. Viens otrs stāv un saka, ka gan jau viss būs čikiniekā. Čikiniekā nekas nebūs. Viss būs tā, kā Dievs ir vēlējis. Un Dievs ir vēlējis, ka tu viņam atsaucies. Ka tu viņam atsaucies. Ka tu viņam atsaucies. Ka tu viņam atsaucies. Amen. Amen. Bībelē rakstīts šodien, kad dzirdat viņa balsi, neapcietniet savu sirdis. Neapcietiniet savu sirdis, mīļie. Un nav pilnīgi vienalga, kā tev Dievs šodien pieskarsies, kā tu viņu sajūtīs vai vispār nesajūtīs. Bet neviena lūkšana nekad nav bijis veltīga. Ja tu ar savu sirdi ticēsi un ar mūtu apliecinās, tas strādā ikvienā lūkšanā, kad atver savus lūpas un saka, tēvs, es gribu būt tā kaste, kungs, tas trauks, kur tavu uguns nolaižās vienmēr Dievs. Jaunā darībā tas pateiks vienkārši topiet gara pilni. Atjaunodamies garā. Vienkārši pateikts. Vienkārši pateikts, ja es teicu, dzīves ūdens traumas, vienkārši pateikts, nepārtraukts. Nepārtraukts plūdums no svētā gara, caur svēto garu. Pasaka, ka tu būsi kā levīts, kas klausīs, kas darīs. Ka tu rīkosies tā, kā Dievs to ir teicis. Tā kunga godība un tā kunga šķirsts. Tā kunga godība un tā kunga šķirsts. Man ļoti patīk Marija tajā ziņā, ka no viņas var baigi labi mācīties. Kad eņģels viņai teica, ka svēts gars tev apēnos un tas, kas no tevis dzimst, tiks saukts Dieva dēls. Un tad viņa teica tādas spēcīgas vārdus. Es esmu tā kunga kalpone, lai notiek ar mani. Ne priekš manis, ne pie manis, bet lai notiek ar mani. Jo dzemdēšana ir kaut kas notiek ar sievieti patiesībā. Lai notiek ar mani. Tā kā tas kungs to grib, tā kā tas kungs to ir vēlējis. Un tas ir vienā vārdā tas, ko es šodien jums sludinu. Dievam vajag cilvēks, kur saka, lai notiek ar mani. Lai notiek ar mani. Lai notiek ar mani. Nevis vienkārši caur mani, nevis, ka Dievs mani lieto priekš kaut kā, bet lai notiek ar mani. Ar mani, lai notiek, ka manī dzimst, ka manī mainās, ka es varu būt Dievu godību. Dievu godību. Un pēc tam šī Marija aiziet pie savas radinietes. Un radinietes miesās esošais bērns Jānis saka lekt, jo kaut kas ir noticis ar Mariju. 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 Amen, amen. Tēvs, tev pareicos Dievs, ka tu mūsu tautā cels cilvēks, kur būs gatavs līdzīgi kā Marija pateikt, lai notiek ar mani. Es esmu tavu kalpone, lai notiek ar mani. Es esmu tavs kalps, lai notiek ar mani. Es esmu tavu kalpone, lai notiek ar mani. Es esmu tavs kalps, lai notiek ar mani. Un šodien, mīļie cilvēki, ik viens, kurš zina, kurš grib, kurš ir gatavs, lai notiek ar mani. Nāciet, lūdziet Dievu. Nāciet, lūdziet Dievu. Nāciet, lūdziet Dievu, nāciet, lūdziet Dievu, lai notiek ar tevi, lai notiek ar mani. Amen.